Re, viss ēters ir te! Parakstīts līgums par Rail Baltica kravu termināļu būvprojektēšanu Salaspilī. Zināms, ka projektēšana izmaksās teju 7 miljonus eiro, bet paša termināļa izmaksas prognozētas vēl netiek. Plašāk Dāvids Frēdenfelds. Intermodālo kravu terminālu Salaspilī projektēs divi uzņēmumi – BRD projekts un Itālijas uzņēmums Sintagma SRL. Uzdevums nav viegls, jo termināļa teritorija stiepsies 7 km garumā un 170 hektāru platībā. Tāpēc arī projektēšanas cena ir teju 7 miljonu eiro. Pirms līguma parakstīšanas vairāk kārt uzsvērts. Bez kravām, tāpat kā bez pasažieriem, dzelzceļam nepastāvēt. Šeit arī satuvinās arī dzelzceļa trase ar apveceļu, kā mēs zinām, un tur arī pār Daugavai tiks veidot šis te apvienotais tilts. Es domāju, ka šis te Salaspils novads ļoti attīstīsies un uzņēmēji būs ieinteresēti, tiksim, izteikt savus viedokļus vēlmes. Projektēšanā iesaistītais Itālijas uzņēmums jau piedalījies lidostas Rīgas stacijas projektēšanā. Stacija pie lidostas Rīga ir galvenais punkts Baltijas iedzīvotāju mobilitātei. Salaspils kravu termināls tās būs kravu pārvadāšanai. Mēs esam ļoti priecīgi par iespēju atbalstīt šī jaunā, izaicinošā projekta ieviešanu. Mēs strādāsim ar lielu atdevi, lai šis projekts būtu veiksmīgs. Mēs labi zinām, ka smagākais darbs patiesībā ir vēl priekšā, bet arī to mēs protam. Kravu termināļa projektēšana ilgs aptuveni 2 gadus. Būvdarbu iepirkumu varētu izsludināt jau nākamajā gadā. Terminālis šodien vairāk kārt salīdzināts ar Sauzemes ostu, jo tajā tiks nodrošināta pārkraušana no diviem dažādu platumu dzelzceļiem, kā arī autoceļiem. Bet ņemot vērā augošās būvniecības izmaksas, šodien paša termināļa izmaksas neviens neapņēmās prognozēt. Dāvids Frēdenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.